Sveiki, transporta dienas dalībnieki, kā arī topošie dalībnieki. Kā redzat, šodien mēs esam pie Volvo. Un, kā redzat aizmugurē, tad šis ir 25 gadu jubilejas modelis. Un tieši tāpēc esmu lūdzis Andi pakomentēt. Kas būs tas, ko mēs redzēsim transporta dienās no Volvo? No Volvo pirmkārt jau labu komandu, kas piedalīsies visās disciplīnās un centīsies uzvarēt. Otrkārt varēs apskatīties arī šo te brīnišķīgo mašīnu, kas stāv aiz muguras ar visām viņas tehniskajām novitātēm, pamēģināt, apjautāt mūsu darbiniekus, kas izstāstīs. Un šis ir tāds īpašs modelis, par cik FH modelis svinēja 25 gadu jubileju, tas par godu šim ir uzražots FH25 modelis ar speciālu apdari. Varbūt tās var ieskicēt nedaudz, ar ko viņš atšķirās no pārējiem, vai tomēr to labāk atstāt transporta dienām, kad varēs apskatīt uz vietas? Es domāju, ka labāk būtu atstāt transporta dienām, lai atbrauciet no 7. līdz 9. jūnijam, turbās, apskatiet, visu pastāstīsim, parādīsim. Tad dzirdējāt, 7. līdz 9. datums, jūnijas, turbas, transporta dienas, kur gan kā komanda piedalīsieties, kā arī varēs apskatīt, kas ir FH 25 gadu jubilejas mašīnai iekšā.